Es vairāk tādu pārskatu veidā koncentrēšos uz to, kas ir saistīts tieši ar pašu sugu, ar lielo dumpi. Un tad tas tāds īs pārskats par ka pirmā daļa sugas izpēta, tātad par to, kur mums kaut kādi dati ir ievākti un kā tas izskatās uz šo brīdi. Un tad otra sadaļa ir nedaudz pieskaršos par to, ko mēs esam darījuši, kādi ir apsaimniekošanas pasākumi. Viņi ir lielā mērā vērsti uz dumpi, bet tāpat laikā var teikt, ka viņi ir vispār tāda niedrāja apsaimniekošana ar bioloģiskās daudzveidības stāvokļu uzlabošanu, ar apsaimniekošanu un tādām lietām. Tad, jā, nu, pārskats par tiem pētījumiem. Daļa iespējams ir jau kaut kur es esmu rādījis. Es tā kā cenšos vismaz universitātes konferencēs vai ko tādas lietas, kurām var kaut kādu strīpu novilkt un kaut ko paanalizēt, jau parādīt. Tā kā daļa ir kaut kas redzēta, daļa tēmu varbūt ir it kā tā pati, bet mazliet no cita skatu punkta. Bet jā, tā pamatlieta saprast, kas ar viņiem ir, cik viņi ir. Un tā viena no lietām, ko mēs, protams, katru gadu darām, tā ir dumpju uzskaite. Un tie skaitļi patiesībā ir diezgan nemainīgi. Nu, tur varbūt kaut kas izlec tāds, mēs redzam, 16. Gadu papi ļoti mazs, bet tas drīzāk ir citi faktori, nevis mainījies putnu skaits, bet drīzāk konstatējamība. Tur mēs tā arī neesam varējuši atrast piemērotu dienu. Bet principā tie skaiti ir diezgan stabili un tā godīgi, pat cik šeit nav Eiropas komisijas pārstāvju klāt, tad jāsaka, ka tā mūsu apsaimniekošana lielā mērā to skaitu tā ļoti nemaz neietekmē, jo viņu tā izplatība un tā izkaisītība pa ezeru tomēr ir ar tik lielām distancēm, ka tās mūsu lokālās darbības reāli skar maz īpaķņu teritorijas, tā kā kaut ko mēs tur varam varbūt pacelt un labāk tieši priekš konkrētās sugas varētu būt tas rezultāts, bet principā viņi daudz maz vienādā skaitā sastopam visu projektu laiku. Ja mēs skatāmies, saliekam uz kartes, kur viņi dzied, tad un analizējam tos biotopus, tad ir skaidrs, kad noteikti viņiem kaut arī ir pieejami dažādi mitrāji biotopi un tās dzīvotnes ir un veģetācijas tipi ir ļoti dažādi šajos lielos ezeros, tomēr ir skaidrs, ka kas it kā mums visiem būtu sagaidāms, ka tās ir niedris, ka viņi aizņem, var teikt, tikai niedru audzes. Un otra lieta, kas ir svarīga, kad viņi tomēr izvairās no sausām vienlaidus lielām niedru audzēm, tas tomēr pārsvarā gadījumi ir tuvāk ūdens malai vai kaut kādām atvērtām lāmām niedrā iekšpusē, bet vienalga tās ir tās divas iezīmes, kas ļoti skaidri izkristalizējās arī pie tādas nelielas datu kopas. Tad nākošais, kur mēs diezgan labi ieguvām informāciju un tiešām tādus reālos, cietos datus, ciparus par sugu, bija interneta tiešraidze kamera. Ar tā mēs nodarbojamies jau projektu laikā, sākot no tātad 15. Gada, trīs sezonas. Un jāsaka tā, ka pati veiksmīgākā izrādījās pirmā sezona, tātad 2015. Gads. Jo, ja tie, kas sekoja no jums līdzi, tad 16. Gadā mums tur ļoti ātri izpostīja Amerikas ūdeli, un šis gads bija it kā arī labs, bet tur 15. Bija vēl labāks, ja mums pat iekrita tur daļa no perēšanas beigām un cāļu šķilšanās iekšā. Tā kā šitais gads arī labs, bet tas 15. Vēl joprojām tāds pats interesantākais. Ir savi izaicinājumi, strādājot ar šo sugu. Maz, ka viņa ir tāda, kad viņu tā īpaši bieži nemaz neredz un kur vēl noķert vai ligzdas atrast, tas arī diezgan, tam ir jāpieliek mazliet pūles.
arī kameras izveide bija jāizdomā speciāli risinājumi. Tas, jūs tur redzat apakšējā zīmējumā, tika uzbūvēts tāds speciāls pontons, peldošs pontons, kur šobrīd tiek pa Mērsraga kanālu vilkts ar motorlaivu uz vietu, kur viņš tiks novietots pie līgzdas. Viņš nav pie pašas līgzdas, viņš ir tur vēl garš vats iet, viņš vienkārši kādu 100 metru no līgzdas niedrāja iestuma. Jā, bet tas ir pontons, uz kura tad ir tur akumulātori, saules paneļi, antenas, visas tās lietas, kas ir nepieciešamas. Nu, tas ir speciāli bija jābūvē un jāpielāgojās tam tai dzīvotnē, nu, kur nu mēs to līgzdu atrodam. Bet tas nav tur, kur kamera neatrodas pontonā. Nē, kamera ir mazs puļķītis, ko aiznes ar vadu projām vēl, jā. Un tas, ko es parādīšu uz priekšu, tas ir tātad par to 2015. Gadu. Tā ir, nu, tur mums vispilnīgākie dati. Īsam pārskatām tātad, nu, datumi, kurā laikā tā līgzda bija. Kaut kādi datos pārrāvumi, tas ir automātiski noteikts, un viņi mums restartējās, un pēc tam vienkārši pātrināti tika arhīvā uz pātrinājumu, tika viss klasificēts pa uzvedības kategorijām un pārbaudīts, cik tad, nu, mums tie dati ir korekti, tā visa, nu, tā klasificēšana. Un tas, kā mēs viņu salikām, pēc tam nākošais laiks, kā salikām, tad tie notikumi īsumā, tie tās svarīgākās lietas, kas notiek līgzdā, sākam māja vidū, uzreiz sāk šķilties cāļi viens pēc otra, daļējs postījums, ir nu, tur iznāca tā, ka to postījumu es varu pieskarties šobrīd, jo tālāk es tur neiedziļināšos, Tur iznāca neveiksmīgi gadījās tā, ka tieši tajā brīdī, kad tie cāļi pazudi, bija kaut kāds pārrāvums kamerā. Mēs neredzējām to mirkli kā tādu, bet tas pieņēmums ar lielu varbūtību ir, kad viņus ir savākusi niedrulīja, jo tās teritorija turpat blakus atradās, un arī visā tajā sezonā ik pa laikam viņi tur nu, viesojās un kaut kādu trauksmu radīja tajā līgzdā. Tā kā nu, mēs pieņemam, ka nu, droši vien tā, bet nu, divi cāļi. Ir gaiši bojā, un divi normāli pēc tam, nu, sekmīgi atstāja līgzdu. Un tas, ko mēs darījām, visu to sezonas ierakstu, viss ir klasificēts uzvedības tādās kategorijās, un katrai ir nu, noteikts, cik ilgu laiku tā darbība notiek. Un tad laika sadalījums ir, nu, tālāk varbūt te šobrīd nav tik būtiski to tabulu katru lasīt, jā, bet nu, diezgan daudz viņi iet ārā medīt, atstāja cāļus, un, protams, tā sildīšana, perēšana, nu, priekš tam ir līgzda uzbūvēt, tās tādas, nu, tās pirmās divas lielākās. Un tad par tādām, kur ir vairāk kaut kas novēro, kādas likumsakarības, tad šeit jūs redzat tās, kas ir iekrāsotas, tās ir kategorijas, kurās notiek līgzdošanas sezonas laikā, kur notiek būtiskas izmaiņas. Ja, piemēram, mēs skatāmies ārpus līgzdas, tad no sezonas sākumā procenti ir ļoti maz, cāļiem pieaugot, māte ar vien biežāk ir ārpus līgzdas. Tātad tas ir būtiskas izmaiņas. Nākošā tāpat, nu, it kā apgriezt otrādi sanāk. Nu, ja viņi daudz ir ārpus līgzdošanas beigās, tad skaidrs, kad perē un silda, Viņi vairāk ir tieši sezonas sākumā, kad cāļi ir mazi, un tā arī tam atlikušajām iekrāsotajām kategorijām tā izmaiņa ir būtiska visas sezonas laikā, gan spalvu tīrīšana, gan medīšana, gan barošanās. Tas jau, kas iepriekšējā tabulā redzams, tad šeit ir mazliet jau izvērstākā veidā, tas no Varbūt tas tāds, nezinu, ja mums šitais ir tāds brīvāks stila pasākums, tad te varbūt es atstājis arī kaut ko no tādām matemātikas lietām, nu tikai tik cik, lai parādītu, ka tas ir tiešām arī tādā veidā apstrādājot, tas tā virzība, tas trends ir būtisks, ka tātad vēlākajā sezonā ar vien biežāk cāļi tiek atstāti viena paša līgzdā. Un savukārt, ja skatāmies to, kā tas notiek diennakts laikā, tad arī šeit ir būtiskas atšķirības, kad
tieši dienas vidus ir tas laiks, kad mātīte biežāk atstāja cāļus un iet medīt. Un, nu jā, mēs pārsvarā gadījumā tad ir tā, kad vakarā viņi atgriežas, nu tā kamera mums bija principā bez nakts redzamības un mēs neredzam, kas notiek naktī, bet normāli bija tā, kad vakarā viņi parasti atgriežas un, nu, viņi guļ ligzdā, viņi sild, viņi ir kopā ar cāļiem. Un tā medības tad notiek dienas gaišajā laikā. Un kas arī tajā pārskata tabulā bija šeit izvērstāk atrašanās ligzdā, sildīšana, perēšana, tas, protams, nu, tas, to mēs varam skaidri uzskaitīt, bet tā ir tāda, nu, pašsaprotama lieta, kamēr cāļi ir mazi, viņiem arī vairāk vajag to siltumu un aizsardzību tieši no mātes puses. Un kas tāda, nu, tāda īsti nevar saprast, nu, tur tā ir būtiskas izmaiņas notiek, bet tā dzīvē tas izskatās nevienmēr var. Es īsti pat neesmu drošs, lai šobrīd pateiktu, kāpēc tas tā ir, kāpēc viņa, nu, tā tīrīšana, mēs viņu esam uzrakstījuši kā tīrīšanos, bet patiesībā, nu, tā ir tāda knosīšanās, kājās stāvēšana, viņa to nevar ielikt, tā kā viņa cāļus silda, bet viņa vienkārši knosās un stāv kaut kur blakus. Nu, acīm redzot, tas lielā mērā arī saistās ar cāļu pieaugšanu, viņiem nav vajadzīgi, viņiem ir kaut kāda pašiem stabilāka termoregulācija, un tā māte var, nu, vienkārši brīvāk justies kaut kur stāvēt un knosīties turpat ligzdā. Un tas pats, kā tai pārskata tabulā bija par nu, uzvedība, kurai ir būtisks izmaiņas sezonas laikā, tā ir medības, tas ir medības. Un te ir jāsaka, kad kamera bija tas gadījums, kad arī man tas bija kaut kas jauns un lika ieraudzīt un saprast likumsakarības par sugu, varbūt tāds, ko sagrāk pat, nu, tā nebija iedomājies. Bet es jau, cik liela nozīme ir ligzdas novietojumam, lai tā ligzda atrastos niedrājā, kur apakšā, kur ir arī ūdens, ka niedra savu ūdenī, jo lielu daļu no medījuma, kamēr tie cāļi ir mazi, māte iegūst tur pats sēžot uz ligzdas un vienkārši medījot zivtiņus, kas peld apkārt ligzdai. Turpat ligzdas tūmā, kas bija arī tāda, nu, patiesībā, nu, bez kameras uzlikšanas to tehniski droši vien vispār ir grūti kaut kā konstatēt ar citām metodēm, saprast, ko viņi tur tieši dara, bet jā, nu, tas ir svarīgi, lai tur būtu tas ūdens, ja mēs domājam par to, kur tad dumpji ligzdo, jo niedras var būt arī sausas, tad acīm redzot, nu, tas ir zināmā veidā arī tāds, nu, izslēdzošs variants, ja sausās niedras īsti nebūs, nu, nebūs pats labākais, pats, nu, primārais biotops, kurā ligzdot. Nākošais tāds liels bloks, kurā mēs esam diezgan daudz informācijas par sugu kā tādu ieguvuši, ir raidītāji. Te es ātri tā kā, nu, pārskriešu pāri visiem, kas mums ir, kādi, nu, putni, kas ir aprīkoti ar raidītājiem, ir jāsaka tā, kad plānā, respektīvi, projektā kopumā ir 10 putni. Plānots bija aprīkot, viens raidītājs mums pārstāja strādāt, bet principā plāns citādi ir sasniegts, 9 putni ir aprīkoti ar raidītājiem, 3 no tiem 16. Gadā un 6 šajā gadā. Un tad vispirms runājot par 16. Gadu, tas ir viens piemērs, kur putns aizmigrē uz Dāniju, un acīm redzot, tā ir galējā ziemošanas vieta, jo tur viņš ilgstoši uzturās, bet atpakaļ viņš neatgriežās, iet tur bojā. Nu, tad var pieņemt, ka tas tā varētu būt arī ziemošanas vieta. Tas, kas tur uz turieni aizlidoja, bija pieaudzis stēviņš. Mēs viņu ķērām kā pieaugušu tēviņu. Un, nu jā, līdz ar to no mums ir zināms par to, ko viņš darīja šeit, Latvijā, kamēr viņš aizlidoja, un ir zināms viss migrācijas ceļš, kur jāsaka, ka tur
diezgan ievērojamas daļas. Arī tur nākošos putnus mēs redzēsim diezgan ievērojamus maršrutus. Viņi šķērso atklāto jūru, kas nu tā, tik lielam putnam, acīm redzot, arī nav nemaz tik vienkārši no tāda enerģetiskā viedokļa. Bet, nu jā, viņi to dara un nevairās. Un šajā gadījumā arī viņš ir startējis no Vācijas, jau no Vācijas jūrā iekšā un pāri tiem šaurumiem, kamēr nonācis uz Dānijā. Nākošais putns ir, patiesībā divi putni vienlaikus mēs noķērām. Jūs redzat mums abus divus putnus vienlaikus, un tad viens jaunais putns un māte, un domājams, ka viņi tiešām varētu būt no vienas ligzdas, jo vismaz pēc tās vietas tas tā šķiet. Un tas, kad jauno putni, ko mēs noķērām, bija tajā pašā gadā, gredzenots, manis paša gredzenots, kā mazulis, neligzdojošs mazulis ligzdā, turpat kaut kādas pārsimtas metra attālumā. Tā kā tie ir vēl divi putni, kuri mums deva pēc tam vēlāk labu ieskatu par biotopu izmantošanu tieši Engurē, jo mums projekta ietvaros ir ļoti labs kartējums par dažādu, vispār ne tikai kartējums jāsaka, bet daudz precīzas informācijas par ezeru, kas ir iegūta ar attālās izpētes datiem. Mums bija speciāli projekta ietvaros ar to mazo lidmašīnu uzlidojumus, kur ir dažādi sensori, un tad ļoti labi klasificēts viss ezers. Un šie putni, kas ir 16. Gadā palaisti Engurē, viņi tad arī ļoti labu datu kopu sniedz tieši par dažādu biotopu aspektu izmantojamību šai sugai. Un, nu jā, divi putni aprīkota raidītājiem, vecais putns, šajā gadījumā Kazrovas vecā māte, kaut kādu apsvērumu dēļ īsti nemāku pateikt, pēc tam runāju speciāli ar tiem raidītāju ražotājiem, viņš man nekādu prātīgāku atbildi nesniedza, kā vienkārši, nu, ka tā ir baterijas uzlādes vaina, bet jā, putnas nodzīvojās diezgan ilgi pa Latviju, un tad aizlido uz Lietuvu, kaut kādi tie ir 130 km, necik tālu, diezgan ilgi tur uzturās, un tad pārtrūkst signāls. Un signāls atjaunojās tikai jau šī gada sākumā un atjaunojās Nīderlandē. Respektīvi, mēs nezinām, kad viņi pamet Lietuvu, mēs nezinām, pa kādu ceļu viņi sasniedza Nīderlandi. Bet pēc tam, kad viņš atjaunojās, viss ir kārtībā, tas šobrīd ir nu, tādi vispilnīgākie dati. Putns ir tā vecā māte, atgriezās apakaļ, atgriezās turpat Engurē, tajā pašā Kazrovā. Nav skaidrs, vai viņa ligzdoja. Liekas, ka varētu būt ligzdojusi, bet kaut kā tas viss iznāca ļoti, ļoti īsi. Viņa atgriezās ļoti vēlu. Es neesmu izvilcis, bet man šķiet, ka tas bija kaut kāds šajā gadā maijā. Viņa atgriezās Engurē un diezgan ātri. Tad, nu, vai nu viņai bija kaut kas nesekmīgi vai kaut kas, bet tā punktu koncentrācija it kā lika domāt, kad varētu būt ligzda. Bet jā, šobrīd tie tad ir vispilnīgākie dati. Viņi ir atpakaļ, viņi nodzīvojuši sezonu savā dzimtajā vietā, un šobrīd viņi jau ir devusies prom, atkal caur to pašu apstāšanās vietu, kur pagājuši gadu Lietuvā pie Mežaiķiem. Viņi tur bišķi pieturējās, un šobrīd jau ir Nemūnas deltā. Tā kā, nu, tur ir cerams, ka viņi neapklusīs, un mēs redzēsim arī šo ziemu. Nebūs tā kā pagājuši gadu, kad izkrita tas periods. Un jaunais putns no tiem, ko mēs divus noķērām kopā, izrādījās tāds, nu, šobrīd visinteresantākais ar to, kad viņš ir devies krietni tālāk uz dienvidiem, pāri visai Eiropai, pāri divām jūrām, uz Sardīniju. Un, nu, visticamāk, nu, viņš arī ir gājis bojā tur Sardīnijā, bet ir, nu, diezgan droši var teikt, ka tas ir viņa galmērķis, viņš ir gājis bojā ziemošanas laikā jau. Nu, arī redzam, ka tas ir divas jūras, taisnā ceļā tiek šķērsots, Adrijas un Tirēna jūra. Un,
Nu jā, bet tas mums ir, principā, jāsaka, tas ir vienīgais jaunais putns, ko mēs esam aprīkojuši ar raidītājiem. Pārējie ir pieaugušie. Un tas ir šobrīd arī vienīgais, kas ir tik tālu uz dienvidiem, tādā nepārprotamā dienvidu rietumu virzienā devies. Arī šogad aprīkotie putni jau ir uzsākuši, gandrīz visi ir uzsākuši migrāciju, lēnu kustību prom no Latvijas, bet necik tālu viņi vēl nav tikuši, bet šis ir bijis vistālākais. Un tad no tiem, kas ir šogad, tāda, pat cik tas nav tāds gala punkts, tad vienkārši tādam ieskatam, tātad tai pašā Kazrovā, kur bija tas pāris pagājušajā gadā, ir šogad vēl trīs putni. Un tur tas tiek, tur rakstīts, kad viņš ir datums, kad viņš ir aprīkots, un pēc citiņas ir, kur viņš ir šobrīd. Tātad, jā, divi no viņiem ir Polijā, un viens tā mazliet savādi parāva, krietni uz austrumiem, bet tepat Latvijā, tas ir pie vecumniekiem, tur tādi aizauguši uzpludinājumi. Arī kartīti ar krāsainajām trajektorijām, tātad ļoti būs pieejama ļoti pilnvērtīga informācija tieši par biotopu raksturojošām pazīmēm. Ja tā kā mums ir par ezeriem ļoti labi dati, tad tas vēl ir tā lieta, ko varēs nākotnē vēl kāds vēl dziļāks secinājums izdarīt par sugu. Tātad trīs šie putni un trīs citi putni, kas ir pa dīķiem Kurzemē. Un atkal par to, kas ir pie Tumes. Tas tur nav teikts, ka viņš ir pie Tumes, tas ir, es tā necerēšos, bet viņam jau kaut kādu mēnesi nav signāla. Iespējams, ka viņš ir kaut kur vai nu jau devies prom, vai kaut kas viņiem tur dīķi ir atgadījies. Tā kā nav teikts, tas ir šobrīd, tas ir vieta, no kuras ir pēdējais signāls. Tā nav vieta, kur viņš atrodas šobrīd, to mēs tur kaut kas šobrīd ir neskaidrs. Bet jā, bet tad vēl viens ir Kaļiņingradas apgabalā, un vēl viens putns ir, tātad ja kopumā mums ir trīs putni Polijā šobrīd no tiem, kas ir raidītājiem. Un kā jau es teicu, pa cik mums ir labs biotopu kartējums un citu parametru kartējums, tad šeit es iekļāvu varbūt tādu ātrāko skatu. Principā tas parāda arī to jauno no dziedošo tēviņu uzskaitēm. Tas izkristalizējās, kad ir svarīgi tās tieši niedraudzes. Arī mēs redzam, kādas kvalitātes niedraudzes, ja mums ir pa blīvumiem, par produktivitāti no tātad masa uz laukumu vienību. Mēs arī tas mums ir pieejams šobrīd un varam analizēt, bet tās divas lietas vēl joprojām ir svarīgas. Tās ir tieši niedres un ūdens. Ūdens mala vai netālu no, vai ūdens ienāk arī niedrājā. Tās ir tās primārās vietas, kas arī tā kā jau projektu kontekstā mums dod saprast to, ja mēs apsaimniekojam, tad uz ko mums jātiecās vai kādas vietas ir tās, kas varbūt ir mazāk piemērotas sugai. Un tad jau par apsaimniekošanu, tas, ko mēs esam darījuši un kāda tā pieeja ir, un tas jau ir jau projekta izstrādes laikā, mēs primāri balstījāmies uz, ir Briti izdevuši tādu tā kā rokas grāmatu par sugas apsaimniekošanu, un uz to arī mēs zināmā veidā sākām balstīties, pirms mēs sākām uzkrāt savu pieredzi, bet tā ideja, arī ir tā, kuru apstiprina gan uzskaišu dati, gan raidītāju dati, kad tā ir, respektīvi, sausi niedrāji, kļūst nepiemērot šai sugai, un ir svarīgi tātad dabūtais niedrājos ūdeni, pēc iespējas garāk to ekatonu, to saskaras zonu, un pēc iespējas, lai tas ir sekls ūdens, kurā kurā ieaug tā niedra arī ūdenī. Un tad esam veikuši projekta ietvaros apsaimniekošanas darbus gan Engurs, gan Papas ezeros, tā bildīte ar to mozaīku, tā tad arī žurnālisti bija labi uzķēruši un kaut kur izcirkulēja pa kaut kādiem medijiem, kā Latviju raksti un vēl tur nez kas. Bet jā, tā ir tāda saliņu kanāla labirints ar iespējām garāku to ekatonu zonu. Un, protams, tur ir ieguvums
kā es iesāku iegūmus, tur varbūt ir ne tikai un ne tik daudz lielais dumpis, kaut gan arī, protams, bet tas ir, es domāju, arī neatsverams ieguldījums vispār ezera, nu, putnu faunas, kā, tādā daudzveidības tur saglabāšanā. Tur varbūt tajos pirmajos gados mēs šobrīd nevaram tik daudz ko vēl konstatēt, tur ir jāpaiet kaut kādam laikam, lai tas viss mazliet apaug, mazliet, nu, tas svaigās vietas aizvelkās un tur rodās kāda veģetācija un arī vairāk citas organismu formas, bet principā tas ir liels ieguldījums arī citu ūdens putnu nu, dzīvotņu atjaunošanā. Tad tādi vairāki bloki par Engures ezera, ja runājam, tad tas ir tas ziemeļgals, kur jūs redzētu to mozaīku, tad ir vairākas tādas kanāla sistēmas, lai vienkārši atjaunot ūdens cirkulāciju, un vēl viena lieta ir tāda niedru fragmentēšana vai izpļaušana, lai veicinātu to, ka tur tas atkal tā ekatona zona ir pēc iespējas garāka, un veidot piemērotas dzīvotnes arī citiem ūdensputniem. Un šis bija ļoti veiksmīgs piemērs. Gan tas nav tikai mūsu projekts, tur ir, nu, Engures ezera dabas parks strādā arī, tad tur viņiem bija Vafa projekts par citiem darbiem, bet tas tā kā, nu, labi saskārās, un tas rezultāts bija tiešām jau no pirmā gada. Šogad tur bija, nu, kopš ilgiem laikiem tur bija, nu, tāda, nu, ļoti labs rezultāts tieši uz ūdensputniem, uz kaijām, uz kaiveidīgajiem vispār un līdz ar to arī pīlēm tieši šajā tikko atjaunotajā vietā, nu, kas deva tādu pārliecību, kad nu, labi darīts. Līdzīgi darbi tiek darīti arī Papes ezerā. Tur varbūt viņi ir, zināmā veidā nosaukt, nu, varētu teikt, viņi ir tādi vieglāki, ja Engurē tomēr ir kaut kādu uz palikšanu, uz tiešām izveido sistēmas, kanāls un kaut ko tādu, tad papē drīzāk atjauno un kaut ko piepucē esošās lietas, bet arī diezgan lielās platībās ar domu, ka tas, nu, tā kā ilgtermiņā varētu nodrošināt gan lielā dumpi, gan citu ūdensputniem tādas piemērotākas dzīves apstākļus. Un lieta, ko es varbūt nepakavēšos, bet jā, tie ir ievērojami darbi, un mums ir, nu, projektā ir vesela monitoringa sistēma, kur mēs dažādus datus ievācam, lai novērtētu to, ko mēs esam darījuši un kāda tam ir ietekme. Tā kreisā augšā ir bilde, tas ir niedru uzskaits paraugu laukumiņos tādos 1x1 metrs ar domu, kā attīstās pēc atjaunošanas, pēc tiem mūsu darbiem, kā atjaunojās niedrājs kā tāds, tad mums būs iespēja analizēt ūdens kvalitātes mērījumi, ihtiofaunas, lai mēs sekot līdzi, kā tajās jaunajās sistēmās, kāda tā zivju sabiedrība, kā viņas nāk iekšā un rekolonizē. Un līdz ar to, nu, tā ir dumpja viena no galvenajām barībām, kas mums tad arī liek, nu, ļauj saprast, cik viņš ir piemērots. Un, nu, piemērots tieši priekš dumpjiem. Un, nu, tur vēl ir izveidot veselu monitoringa sistēmu, monitoringa mājiņa, kur ir meteo stacija, kur pastāvīgi darbojas, kas mums ļauj korelēt datus ar to, ko mēs redzam ūdens kvalitātes mērījumos. Un, nu, tie ir joprojām notiekoši. Nu, mēs joprojām turpinās datu ievākšanu, un, kas mums ļaus arī pēc tam novērtēt un vairāk saprast tieši tās mūsu radītās izmaiņas un viņu ietekmi varbūt arī, nu, uz sugas izplatību un skaitu un tām vietām, ko viņi aizņem un izvēlās. Un vai viņi izvēlās to, ko mēs būsim darījuši, un mēs tad varēsim saprast, nu, pat ja kaut ko no mūsu darītā vajadzētu darīt savādāk, es ceru, ka mēs varēsim arī to kaut kā sniegt un saprast vai savas kļūdas, vai savas kaut kādas lietas, nu, jo mēs daram šobrīd maksimāli visu, lai tie dati būtu pieejami, un mēs varētu paši savu darbu izvērtēt. Tas arī tāds īsais pārskrējiens par projektu. Nu, pieminētie cilvēki, lauku darbi, protams, ar Engures bazē dzīvojošiem cilvēkiem, ar Artūru un Jānu Bētiņu. Un
un arī pārējās pieminētas un visas tās finansētāja lietas. Paldies, tas arī viss. Jūs sakat, ko Jānis nepastāstīja jums par Dumpjām vai ezēru, ko jūs noteikti bērtu zināt? Viņš turpina dziedāt. Viņš turpina dziedāt. Viņiem ir tā vairošanās sistēma tāda, kad vienam tēviņam var būt nu, līdz pat piecām mātītēm. Respektīvi, viņš aizņem teritoriju ar balsu, viņa aizņem tā kā pret blakus tēviņiem un ar to turpina piesaistīt mātītes. Teiksim, ar vienu viņš uzsāk līgzdot, viņa uzbūvē līgzdu un principā, viņi sāk perēt, viņš turpina dziedāt ar, nu, un piesaist vēl turpina nākošās. Un no vienas puses tas zināmā veidā arī izskaidro daļai to, ka vienā sezonā var būt tās dumpja ligzdas, ja jūs atrodat vairākas, viņas var būt ļoti dažādās stadijās. Viņiem nav tā, ka datums viņi sāk perēt. Viņiem ir diezgan izstieps tieši daļa tā, ka nu, viena piesaistās vēlāk, viena agrāk. Un, teiksim, tā, vecuma atšķirība var būt diezgan ievērojama starp ligzdām. Ne tikai starp cāļiem, kuri nu, asinhroni šķilšanās, bet arī starp ligzdām. Ir vēlāks un agrāks, bet tas ir nu, tāds normāla viņu. Nē. Nu, varbūt rituālā ziņā kaut ko, bet principā nē. Nesagādā. Nu, tikai tik, cik tur lakstojās, varbūt kaut ko, kaut kādu stiebriņu pacilā, bet principā. Cik lieli ir? Grūti teikt uz mūsu datiem balstīt. Mēs zinām it kā, mēs zinām, cik viņi dzied, mēs zinām, cik viņi tur ir, bet nu, vismaz tas, kas ir literatūrā, nu, Briti raksta, ka tie ir vismaz 20 hektāri ar mozaīku veida niedrāju, tātad, kur ir ar pieeju ūdenim neliels niedru platības, nevis viens liels savs, bet nu, tāds fragmentēts ar ūdens malām, nu, tie ir 20, ap 20 hektāri. Bet tas apstiprinās? Nu, mums jau tur pietiek atliektiem galiem vēl trīsreiz tikpat, nu, it kā, ja skatāmies uz tām platībām. Nu, bet viņi ir, vispār viņi ir diezgan, arī, jāsaka, diezgan konservatīvi, jo, ja mēs skaitam tagad 4 gadus, tad nu, ir skaidri izkristalizējies, ka, nu, kad mēs zinām, ka tur viņš ir. Viņš katru gadu viņam tur ir apmēram teritorija, vai ir vietas, kur viņi ir vairāki, kur viņi ir trīs, un mēs zinām, ka viņi tur vienmēr ir. Tā kā, nu, ir vietas, kur mēs zinām, kad ir liels niedrājs varbūt, bet viņu tur nav un nekad nav bijuši. Nu? Tad ir cenā, ka jūs atjaunojāt, ka kaut kāds niedrājs, kas ir piemērot, un tad ir piemērot. Nu, bet skaidrojums viens no kāds, ka viņi nav vēl paspējuši ieņemt tās teritorijas. Nu, kāpēc nepalielinās tas? Tur pat tām, nē, skaidrojums daļēji ir arī tajā, ko es teicu, ka tās platības, kuras ir atjaunotas vai izveidot kādu sistēmu, viņas vienkārši vēl nav, viņas nav nu, nostabilizējās, viņas nav apaugušas ar niedrēm, viņas nav piemērotas vēl, viņām jāpaiet kaut kādai, nu, ir nepieciešama kaut kāds, nu, attīstība tajā pašā veģetācijā, kas tad izsauktu līdzi, ka tur ir gan kaut kādi var ienākt pēc tam bezmugurkalnieki, arī zivis un vispār tā grunts, tas pats, nu, tas tā augsne, ne augsne, tas, kas tur paliek, viņam arī ir jānostabilizējas, jo principā pirmajā gadā, kad izrok, tur ir ļoti daudz organikas, kura atverot viņu saulē un gaismai sāk nu, sadalīties, un tur nāk visi burbulīšiem ārā, tur pat skābekļi nav īsti, tur ir jāpaiet, lai tas viss aiziet, tad ienāk augi, nu, tur respektīvi, tas nav, nenotiek uzreiz, tu nevar gaidīt rezultātu pirmajā gadā. Nu, vismaz par daļu par tām raktajām. Tur, kur kaut kādu pļaušanas darbi vai vieglāki, nu, tur varētu būt, jā, teiksim, tur, kur mums tie arī tās kājas ir, nu, tur bija tādi, nu, tā kā, tur nebija tā dziļā rakšana, un tik daudz, tas tur to neietekmē, cik daudz tieši tā niedru masīva apsaimniekošana, gan nodedzināšana, gan nopļaušana, gan, nu, un arī izveidot tās salas, kuras tad ir kaut kādā veidā, nu, piemērotāks viņiem, nevis tas, kur nav substrāts vispār pieejams. Cik dziļi tie kanāli ir, un tajā modēji, kā līdz saprakojam tādā skaidrs ūdeni? Nu, tur ir tā, ka
tur liela daļa vispār ir nemaz nedabū īsti minerāli grunti. Tur ir liela daļa ar, nu, vēl joprojām naktī ir izaumi ārā, tur liela daļa ar organikas. Viņi ir rakti. Viņi ir rakti ar domu, tur, nu, tas profils ir veidots, lai viņš ir, nu, galvenais izvairīties no šitāda grāvja, galvenais ir taisīt viņš šitā, nu, lai viņš ir ar lēzenu, nu, tas no seklā ūdens lēnām aiziet dziļumā. Bet tur ir, nu, kaut kāda līdz pusotra metra viņš varētu būt dziļākajās vietās. Ir kanāli, kur nekad to nesasniedz, un ir arī tur jāņem vērā tas, ka tā ir organika, un pat viņu izrokot pusotru metru, viņš diezgan, nu, viņš jau aizplūst, viņš ir diezgan šķidrs tāds, tas, tā, viņš pats tur stabilizējās. Tā kā, nu varie, tas dziļums, patiesībā arī nebija mērķis viņu uztaisīt vienā dziļumā. Tas, ka tur ir kaut kāda variācija ar dažādiem, tas pat ir labi, nu, teiksim, no tāda viedokļa, ka, nu, tas piešķir kaut kādu daudzveidību. Provizoriskā prognozes, cik tie grāvi, nu, cik ilgs būs grāvi efekts. Nu, tagad jau nostabilizēsies, apvilksies višiņu pēc tam, cik provizoriski jūs tur tādu pastāvēs? Nu, tas tā mozaīka, kas ir ziemeļgals, nu, un arī patiesībā tie kanāli, kas ir gar lielās salas austrietumu malu un Laidraga, nu, tie ir uz ilgiem laikiem, tie, tās ir 10 gadus. Nu, tur ir pārdesmit gadi, viņi būs noteikti. Viņi aizvilks, bet es domāju, kad nu, tas pat, viņš nebūs nekad tāds, nu, viņš vienalga būs pieejams, viņš vienalga būs ar ūdeni kaut kādu apakšā. Iespējams, kas par ko būtu jādomā, varbūt, kad uz tām sausajām atbērtnēm tur varbūt kaut kādi kārkli var mēģināt sēties iekšā vai... Iespējams, ka tā būs lieta, kas būs jārisina nākotnē, bet tas tā kā tiek šobrīd, nu, jau tā kā iekalkulēts un apzināts, un ka tas varētu, nu, par to būs jāpadomā varbūt, bet, nu, bet tā viņi ir uz, es domāju, tas ir uz ilgu laiku. Tas nav. Tas, teiksim, tur, kur tas izpļāvums ir pie Lielrovas, atkal tur ir kanāli, tie paliks, bet tas, kas ir tāds izpļāvums un kur tie vieglākie darbi, tur, protams, tas ir ātrs efekts, tur pāris gadu un viņš atjaunosies un viss, bet tie, kas ir aktie, tie paliks. Tur jau ir profils mainīts, viņš šādi vai tādi, bet mitrāks viņš būs. Cik, piemēram, līdz to pēc uzskaita? Mēs uzskaitījums uzskaitījums tikai dzīvojuši pēc. Jā. A kāda līdzdošu populācija ir vērtējuma? Arī, nu, kas to... Nē, tie, arī tie, kas to zina, teiksim, kas kaut kādus tos reportus taisna, arī mums populācijas novērtējumu un arī Eiropas atskaitēm ir dziedošie tēviņi, tā ir vienība. Nu, tas, nu, pat, jā, nu, nevar zināt par tām mātītēm, nu, tas ir, tā ir, nu, neviņas kāds visas var atrast tās līgzdas. Es nezinu par Atlantu, es zinu, ka noteikti tā Natūras databāze ir uz tēviņiem un savādāk, es vienkārši es neiedomājos, ka to... Nu, pat ja tādu ciparu uzražo, tad cik viņš ir un uz ko viņš ir balstīts. Nu, tur ir baigi pieņēmumi. Kaut kāda teritorija, piemēram, tāda teritorija, tur trīs līdzes, nu, kaut kāda platība. Ja viens tēviņš paņem 20, nu, pieņemsim, tur nevien, trīs līdzes uz 25. Nu, nezinu, nu, jebkurām tēviņam var būt no 1 līdz 5, nu, es nezinu. Cik? Ja, nē, to ir rēķinājuši. Tie ir, nu, teiksim, mūsu gadījumā šie ezeri ir, nu, viņi ir vienkārši pārāk lieli un pārāk grūti apgūstam tādā ziņā, kad, nu, viņi nevar izķemmēt, lai tu zinātu, nu, tieši un konkrēti, ka tur vai nu ir, vai nu tieši, ka tur nav. Bet tai pašā Anglijā, kur viņiem ir labs tas pētījums, nu, un tā informācija apkopot, nu, tur ir tomēr tā iespēja, tie niedrāji nav tik milzīgi, un tā iespēja viņu, nu, diezgan, nu, tā kā totāli zināt. Nu, viņi ir diezgan pārliecināti, ka viņi ir atraduši vai neatraduši visi, ja tur nav. Un, nu, no tā, un dzied tur viens vai divi, teiksim, tēviņi. Nu, 97, man liekas, tēviņi bija pagāda polīs tēviņi. Nu, bet... Es neredzu, kā varētu pie kaut kā precīzāk šitajos lielajos, kur daļa ir vienkārši neējama. Nu, ne ar laivu, ne ar kājām. Neējama vairāk pie ūdens, tad tur, kur kaut kāds sausais, tur engura sēd ir arī pa vidu nebūs īpaši. Tur lielais masīvs tur. Nu, lielajos masīvos, ja tu zini, ka tur nav lāmu tādu, nu, foršu, kur arī kaut kas dzīvo, tad principā, nu, jā, tad viņi vairās no tādām lielām sausām. Kur tiešām, nu, vienkārši tas ir arī loģiski, jo viņi barojās ūdenī, nu, ja viņiem nav kur baroties, viņš tur, nu, neaizņem.
Kā jūs kartējat tas konkrēts vietas, kur viņš dzied? Ja viņš dzied ļoti skaļi, reizi tur nevar saprast. Viņš kāja punkta, viņš ir puskilometru tālu. Jā, tur zināma kļūda pastāv jebkurā gadījumā. Tas ir, nu, es pats viņu liekot uz kartes, es apzinos, ka tur ir, nu, tā, 50 metri šur vai tur. Nē, nu, tas, ko dara, mēģina vienkārši, nu, piestāt, nu, braucot tam visam apkārt, nu, piestāja no viena, jau sāc viņu dzirdēt, ā, nu, vēl neliec kartē, re, ko viņš tur dzied. Pabrauc nākošā, nu, tas ir laikam tas pats, bet no cita leņķa. Tu apmēram tas kaut kā izkristalizējās no dažādām pusēm, apmēram, kur viņš ir. Bet vienalga tas ir, nu, tur var būt liela kļūda. Ja, pēc tam, ja tas var būt kaut kāda, nu, kilometra attālumā, nu, uz kaut kādu kilometru 50 metrus, tas ir nekas vai 100 pat. Nu. Jā, un es vēl gribēju pajautāt, ja tam dūpim, nu, ir poligāmas un vairākas mātītes, tad noteikti tās pirmās pie bērna audzināšanas tiek tas vecās pieredzējušās mātītes un tālākas dabū, nu, kaut sliktāku teritoriju, lielāku varbūtību lapas lijai dzīvot un tā tālāk. Tad vienkārši jautājums no tā, vai ir skatīts, nu, kuras varētu būt tās mātītes, kas tika filmētas, tās pirmās vai tās vēlākās? Nu, tā kā, es domāju, tās veiksmīgākās, vecās, pieredzējušās, vai varbūt tās jaunās bijušas kaut kādas tās nepieredzējušās, sliktāku teritoriju, kur ir piektā mātīte tikai, nevis pirmā. Varbūt tas norīmi kaut ko, nu, dot, dabūt to pirmo mātīte. Es gribētu to teikt tā, ka tas, nu, tāds pēc kaut kādas ekoloģiskās teorijas, tā ir taisnība, ko tu saki par tām vecākām pirmām un labākām vietām, bet no otras puses mums nav datu, lai mēs to tā tiešām pateikt arī par dumpi, jo vismaz tā mātīte, kuru mēs aprīkojam kā veco un kura atnāca atpakaļ, viņa atnāca ļoti vēlu. Es viņu pieminēju, viņa atnāca maijā, kad jau tur viss ņudz un muģ apkārt. Viņa atnāca maijā un viņa atnāca turpat, kur bija. Nu, vai no viena gadījuma mēs to varam izsecināt? Es nezinu. It kā pēc teorijas tam tā vajadzētu būt, kā tu saki, bet rekur mums ir gadījums, kurš kaut ko, nu, citu tādu bišķu aspektu pienes, ko varam padomāt. Vai tiešām vienmēr un vai tiešām, nu, katreiz tā ir. Tā kā par kamerām pie ligzdām, vai tas bija, jo tas 15. Gads bija maija vidū šķīlās, nu, es teiktu, tas ir, nu, man ir tā grūti novērtēt, patiesībā. Tā pirmā kamera bija agrākā, nu, tad izšķīlās, vai kad sāk izpērēt. Pat šī gada bija agrāka. Šī gada bija agrāka par kaut kādām, lai nemaldos, nedēļu vai 10 dienām. Bet, nu, ja man būtu jāskatās, tad es teiktu, ka šī gada bija sliktākā vietā, ja es pareizi saprotu, kā dumpis domā. Un arī tur bija tas viens cālis kaut kā jocīgi nobeidzās, kur mēs pat nevaram saprast, kas viņam bija par vainu. Nu, nezinu, tādu viņa baigi sekmīgā neizskatījās. Vai tā ir ļoti pieredzējusi māte, kad viņai tāds tas rezultāts ir, nu, tas viss nav zināms. Nu, pa maz, to līgzdu atrod pa maz, un to par tām mātītēm zina tik maz, kad kaut kāds tāds globāls secinājums, es drīzāk vairītos, nu, tā uzreizīt. Mēs varam pieņemt un zināt, ka teorētu tam jābūt, un tā to mēģināt interpretēt, bet tā mūsu kopa ir tik maza, ka tie ir, nu, drīzāk atsevišķi gadījumi. Un arī tie dažreiz kaut kā liekas, kad, nu, lec ārā no tā, ko tu saki. Nu, tā kaut kā. Kā jūs saprotat līdzis? Kā jūs moķēt? Vienkārši, jā. Nu, pieņem jebkuru informācijas kripatiņu, kas liek domāt, ka tur vajadzētu būt. Jo vienkārši tā pats staigāšana, nu, tur ir... Nu, pa tām tas ir ārprāts. Pie tik lielām platībām, tur, kur ir jāiet, nu, līdz krūtīm pa dubļiem, tur, nu, to nevar izdarīt. Jebkura kripatiņa no informācijas, vai tas ir redzēts putns, vai tas ir, nezinu,
dzied tēviņš, tad ir skaidrs. Tu var pieņemt, ka nu, tur 1 līdz 5 mātītes. Ja viņš tur dzied, tad kaut kur ap viņu kaut kam vajadzētu būt. Tie paši briti raksta, ka tur kaut kādi, neatceros, vai 80 vai 90% līgzdu atrodas ap 20, joslā ap 20 metri no ūdens malas. Tas ir, nu, vai tā ir, bet nezinu, bet vismaz to var pieņemt, lai atvieglotu sev to, to kas paliek tā kā ķemmēšanai. Nu, un no tā pieiet, vai nu tur vai nu ir redzēts, vai nu ir dzirdēts, vai nu katra kaut kāda mazā lieta, kas dod kaut kādu piesaisti vietai. Un, nu, tādā veidā. Kā jūs viņus noķerat? Vai, ķeršana bija ilgs stāsts. Mēs sākām, mēs pirmajā sezonā vispār nevienu nenoķērām. Un, bet tur ir izmēģināts visādas metodes. Tad mēs beigās atradām vienu amerikāņu rakstu. Viņiem ir gan cita suga, bet nu, plus mīnus. Tur līdzīgi, kur bija tāds nu, tā kā pārskats par visām metodēm, kādas ir izmantotas un cik viņas ir efektīvas. Protams, tur amerikāņiem bija arī tāds nu, bišķi eksotisks, kur viņi ar kaut kādiem gliseriem viņiem brauc klāt lielā ātrumā un ķer viņus ar ķeseli un vēl visādi brīnumi. Bet nu, tad mēs palikām to, ko mēs testējām. Tas ir tādi spoguļu slazdi, kurš darbojās uz principu, ka nu, tas tēviņš ierauga pretinieku spogulī un iet tais lazdā iekšā ar to spoguli cīnīties un vienkārši uzkāp uz kāpslīti, kas nu, palaiž, kad iedarbina sistēmu, kad aizkrīt ciet. Mēs tādus uzbūvējām, nu, uzbūvējām divus un viņi vēl šobrīd ir, bet īsti par efektīviem mēs viņus neatzinām, lai gan tur bija tāds no sākuma tehnisks brāķis, pirms mēs sapratām, ja mums tas putns tika ārā, bet principā aizkrita kaut kādas spalvas, viņš tur bija atstājis, bet viņš bija dabūjis aizmukt. Bet tad, bet beigās kā pašu tādu efektīvāko mēs vienkārši sapratām, ka tie ir parastie tīkli, nu, ar lielu acu tīkli nostiep nedrājās, un tas ir nu, vienkārši uz masu, tas ir daudz tīklu, daudz cilvēku un visu laiku kontrolē. Atkal saprotot, atkal izmantojot katru kaut kādu zināšanu kripatiņu, nevis vienkārši kaut kur, bet kāpēc tieši tur, nu, ja kaut kādas pazīmes, kaut kas ir licis, kaut ko tu zini par to vietu, nu, un tur viņus mēģināt tieši ar tīkliem, ar domu, ka viņš barojoties ieiet. Otra lieta, kas ir, mēs divus noteikti, pat trīs noķērām mātes, nu, pie ligzdām vienkārši apliekot kaut kādu vairāk metru attālumā, nu, ligzdus apliekot tos tīklus. Un, nu, bet tas ir tāda, nu, varbūt lielāks tas traucējums, un tur, ja ir, tad ir, ja nav, tad nav, tad, nu, tas, nu, tāds. Mazliet tur ir, tas ir tāds uzmanīgāk un varbūt netik plaši tāda izmantojuma metoda, bet strādā arī, jā.